Pozitīvus festivālam pievienojas Latvelekom un grib zināt, kādus mūziķus tauta vēlas dzirdēt nākamajā vasarā. Kauri, kā tas dušu vēstu? Okay. Labi, Jākab, lasi. Tā jums nevajag pasaules telefonu. Ko tu dāvi? Tu mūs jau tāsi vēst. Labi, visi mirs. Pats jau man telefonu. Ak, Dievs! MGMT. Mums lūdzu MGMT. Foster the people. Let's talk. Churches. Tame Impala. Luminaires. The Naked and Famous. Black Keys. King Charles. Edward Sharpie and the Magnetic Zeros. Angus and Julie Stone. Foxes and Passion Pit. Viss. Passion Pit. Obligāti. Passion Pit, tu idiot.